Tas ir panākums. Luka arī Hudačeks. Un izskatās, ka šovs būs. Meistars triku rāda. Ko viņš dara? Ko tieši viņš dara treniņos? Wow! Paskaties, Edgar! Kad tu kaut ko tādis darīji? Nekad! Vai tomēr? Nē, bija. Ir piespiest lietas spēlējot Vācijā, tur nācās. Kur bija šobos jāpiedalās? Bija jāpiedalās, jā.